Tātad vispirms, Nasti, sāksim ar tevi, jo tu esi šīs iniciatīvas dibinātāja. Kāpēc tu to uzsāki? Es sāku to darīt savas meitas dēļ. Es vienkārši biju ļoti aizrāvusies ar tehnoloģijām. Esmu programmatūras inženiere, un es domāju, ka ir ļoti interesanti un forši radīt, veidot lietas, un tehnoloģijas ir viens no spēcīgākajiem rīkiem, kas var tev palīdzēt to izdarīt. Un es vēlējos, lai arī viņa izjustu šo sajūtu un radītu lietas. Es uzaicināju viņu uz vienu no datorzinību nodarbībām. Un viņa teica, mammu, zini, tur visi ir zēni, un viņi ir daudz vecāki par mani, un es negribu. Un, zini, es viņu saprotu, bet es nepieņēmu šo atbildi. Tāpēc es viņai teicu, labi, paņem līdzi 5 draudzenes. Sāksim datoru nodarbības, zini, mājās. Un tas tiešām pārvērtās par milzīgu kopienu ar 10 000 biedru. Un tas man noved pie tevis, Galija, jo tu arī pievienojies Alice Code, kad tev bija 9 gadi. Tagad tev ir gan arī 17 gadi, un tu esi viena no pasniedzējām. Pastāst mums par savu pieredzi Alice Code. Sākumā man ļoti trūka informācijas. Es pat nezināju, kā meklēt Google kaut vai tik vienkāršu lietu. Un tad ausis kodā es iemācījos tik daudz, gan bagātināju savu vārdu krājumu, gan veidoju savu. Pašpārliecinātību, savu pamatu, protams, arī lietas, kas saistītas ar tehnoloģijām, jaunām programmēšanas valodām un tam līdzīgi. Un tev, Nasti, parunāsim par mākslīgo intelektu, jo ir skaidrs, ka tas mainīs tavu programmu. Pirms 10 gadiem tas izskatījās pavisam citādi nekā tagad. Kur tu redzi izmaiņas savā programmā? Vai tagad tā ir vairāk vērsta uz mākslīgo intelektu, vai tomēr galvenais pamats joprojām ir programmēšana? Jā, patiesībā lielākā daļa mūsu brīvprātīgo ir programmatūras inženieri, tāpat kā es. Tāpēc visi mūsu programmas ir cieši saistītas ar to, kas notiek nozarē. Tāpēc mēs sākām nodarboties ar mākslīgo intelektu un mašīnu mācīšanos pirms vairākiem gadiem. Un, kad parādījās ChatGPT, mēs sākām strādāt arī ar pašiem jaunākajiem, lai viņi to varētu saprast. No manas perspektīvas tas ir kā papildus rīks, ko var izmantot. Nē, mēs nesadalām mācību materiālus un nemainām tos pilnībā, jo projām ir nepieciešams kritiski domāt un risināt problēmas. Tev ir nepieciešama radošums, tev ir nepieciešams darbs komandā, tev ir nepieciešamas līdera prasmes, saproti. Un šīs lietas nemainīsies, saproti. Tāpēc mākslīgais intelekts mums ir papildus rīks, kas var stiprināt tavas tehnoloģiju prasmes. Un mēs mācāmies, bet tas nav atsevišķs mācību priekšmets. Jā, pilnīgi pareizi. Un vai tu redzi, ka meitenes, kas piedalās programmā, tiešām progresē šajā jomā un vēlāk kļūst par programmatūras izstrādātājām vai ieiet tehnoloģiju nozarē? Mūsu galvenā ideja ir dot viņām pamata zināšanas, profesionālos pamatus, lai viņas pašas varētu izlemt, ko ar to darīt. Labi? Es nedomāju, ka pēc 5 vai 10 gadiem būs profesijas, kurās netiek izmantotas tehnoloģijas. Tev ir jāzina tehnoloģijas, un tu vari būt tehnoloģiju radītāja vai tehnoloģiju patērētāja. Mēs vēlamies, lai šīs meitenes būtu radītājas. Tāpēc viņas piedalās konkursos, viņas nonāk nozarē, viņas nonāk akadēmiskajā vidē, un viņas arī var parādīt savus radītos darbus. Un Galī, tev pēdējais jautājums. Tev drīz būs 17, tu esi ļoti gudra. Tu tagad ej 12. klasē fizikā un kiberdrošībā un esi Alice Code skolotāja. Tāpēc tu sasniegsi lielas lietas, esmu pārliecināta. Arī es tā domāju. Tātad, kādu tu redzi savu nākotni? Par ko tu vēlies kļūt, kad izaugsi liela? Kad izaugšu liela, es vēlos darīt kaut ko, kas saistīts ar šo tehnoloģiju pasauli. Tā tiešām ir brīnišķīga pasaule, un man patīk, ja mākslīgais intelekts un visas tehnoloģijas mainīsies. Tā kā es tiešām vēl nezinu, bet pagaidām varbūt programmatūras inženiere un vienkārši darīt to, ko es vēlos darīt. Piemēram, tagad tas, ko es daru, ir tiešām brīnišķīgi, pateicoties Alice Code un tam, ko es iemācījos no šī. Jā.